Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, tie esam mēs, tie esam mēs, mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Sveiciens raidījumu globālais latvietis 21. Gadsimts klausītājiem un skatītājiem. Ja pensijas vecumu sasniegušie šobrīd atgrieztos no emigrācijas, tad viņiem Latvijā par ārvalstīs gūto vecuma pabalstu būtu jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis no pensijas summas 300 eiro. Nu, tas ir tieši tāpat kā jebkuram Latvijas senioram. Nodokļu atvilkumi daļai reemigrantu tad būtu iespaidīgi lieli, un tāpēc politikas veidotāji to uzskata par šķērsli, kāpēc tūkstošiem senioru neatgriežas Latvijā, un tieši iemesla dēļ Saeimā ir iesniegta grozījuma likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli, kurus ceturtdien deputāti atbalstīja pirmajā lasījumā, lai ārvalstīs gūtajām pensijām piemērotu neapliekamo minimumu tādā apmērā, kāds tas noteikts attiecīgajā valstī, kur pensija ir nopelnīta. Un vairumā gadījumu tad atgriežoties Latvijā, senioriem nebūtu jāmaksā ienākuma nodokli. Praktiski nemaz, proti pensija viņiem nesasniedz tos griestus, kas paredz uzsākt ienākumu nodokļu maksāšanu. Kā vērtēt Saeimā izskatāmos grozījumus likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli, kas paredz remigrantu pensionāriem maksāt ienākumu nodokli no tāda neapliekamā minimuma, kāds ir ārzemēs, kāpēc vajadzētu atbrīvot remigrantus no nodokļu maksāšanas Latvijā, un ko par šādu iespējamību saka arī pašmājas seniori, tas ir tas, par ko mēs diskutējam šodien raidījumā. Globālais latvietis 21. Gadsimts, un šeit uz diskusiju studijā mēs esam aicinājuši Latvijas pensionāru federācijas vadītāju Aiju Barču. Sveicināti! Sveicināti! Studijā ir Atis Leiņš, Saeimas deputāts. Sveicināti! Labdien! Studijā ir arī Latvijas Republikas tiesībsargs Jūris Jansons. Labdien! Un studijā mums ir žurnālists un publicists Ojārs Jānis Rozītis. Sveicināti! Labdien. Labdien. Un, protams, arī jums, klausītāji un skatītāji, ir iespēja dalīties savās pārdomās. Un to jūs varat darīt, rakstot mums uz Latvijas Radio 1 mājaslapu. Tad ieejot Latvijas Radio 1 mājaslapu, atrodiet sadaļu raidījums globālais latvietis 21. Gadsimts un rakstiet to, kā tiešo ziņu eterā skanošam raidījumam. Un kā jau ierasts raidījums ne tikai skan Latvijas Radio 1 Viļņos, mēs esam arī skatām. Mūs var skatīties gan Latvijas Radio 1 mājaslapā, gan arī radio YouTube kanālā. Un vēl šajā raidījumā attālināti piedalīsies Eiropas Latviešu apvienības priekšsēde Elīna Pinto. Ar Elīnu mēs saslēdzamies video zvanā. Sveicināti, Elīna! Sveiki visi! Nu tā, sāksim ar reālajām un personīgajām pieredzēm, ko nozīmē reemigrantam atgriezties dzimtenē un pensijas vecumā šeit nokļūt. O, jā, arī jūs esat viens uzskatāms piemērs, tāpēc izstāstiet to savu šā brīža situāciju. Cik sen jūs esat Latvijā un jūs esat Latvijas pensionārs vai jūs esat tomēr mītnes zemes pensionārs, kur jūs to pensiju esat vairāk vai mazāk sapelnījis? Man jāsaka, varbūt mēs runāsim agrāk vai vēlāk par savu veidu tādu latviešu pensionāru bioloģisko daudzveidību, jo tie stāsti ir ļoti daudzi un dažādi. Nu, tieši tā. Teiksim, konkrēti, manā gadījumā ir vienkārši tā, ka es esmu Eiropas Savienības bijis ierēdnis, tā ir galīgi cita opera, bet pat cik es kārtoju mūsu ģimenes ietvarās, es esmu kopā ar Lāsuns kundzi šeit pārcēlies uz dzīvi pirms 4 gadiem, cik es kārtoju mūsu abus ienākumu nodokļu deklarācijas, tā es ļoti labi pazīstu savus kundzes nodokļu situāciju, un tā nodokļu situācija ir tāda, ka es pateikšu to galīgi vienkāršā formā. Vācijā viņas ienākumu no pensijas, no divām pensijām, neapliktos ar nodokļiem, ar ienākumu nodokli, nekādā ziņā. Latvijā turpretī, pateicoties neapliekumam minimumam, izrādās, ka mēs maksājām manas kundzes gadījumā to pašu, sākotnē tie bija laikam 23 vai 24%, saplaikā tie 20%, tāda viena piektdaļa manas kundzes pensija aiziet Latvijas valstī,
kas pamatā nav, protams, slikta lieta, lai valstī tiek, bet, teiksim, salīdzinot ar to, ka mana kundze, iemaksājot Vācijas pensijas sistēmā savas nodevas, ir tomēr sev nodrošinājis zināmas tiesības uz zināmu kaut kādu summu. Un šī summa, teiksim, tā gluži brutāli runājot, Latvijā tiek krietni paplucināta. Un tas ir... Tur ir noteikti jāpārdomā, kā šito jautājumu risināt. Arī bet jūsu pašu gadījumā ir kā? Kā bijušais Eiropas Savienības ierēdnis, Latvijā es nemaksāju ienākumu nodokli. Tas izklausās tagad, protams, ļoti apainojuši visiem pārējiem Latvijas iedzīvotājiem vai pensionāriem, bet tā tas ir. Iestājoties Eiropas Savienībā, Latvija pieņēma to spēles noteikumus, kas ir Eiropas Savienībā. Un manas gadījumā ir vienkārši tā, ka es nemaksāju šeit nodokļus. Bet mēs varam vispār runāt par tādu, ka Latvijas vai ārzemju pensionārs, mēs drīkstam vispār lietot šādus apzīmējumus. Šādā gadījumā, piemēram, arī. Nu, redziet, šādā gadījumā un tie gadījumi jau ir visai skaudri. Godātā kunga un viņa kundzes gadījums, manuprāt, tas nav nemaz tik atpazīstams Latvijā. Tas šis varētu būt izņēmuma gadījums tomēr. Šis gandrīz ir izņēmuma gadījums. Viņa kundzes arī? Nē. Nu, to mēs varam noskaidrot tālāk diskusijā. Bet redziet, daudzi jau, kuri atgriežas Latvijā šeit, un man tā pieredze ļoti skaudra. Atbrauc gan cienījams pensionārs, gan cienījama pensionāre, un izrādās, ka šeit ir gadījumi, un tie jau ir diezgan bieži, kad viņi no savas lielās tur citā valstī aprēķinātās pensijas šeit saņem tikai 430 minimālās algas apmērā. Jo mums ir jāņem vērā vēl viena būtiska lieta, ka nevienmēr no Latvijas aizbraucot un ilgus gadus strādājot citās valstīs, ir piemirsti bērni, kuri palikuši šeit Latvijā. Un aizmirst, ka jāmaksā alimenti, ka to pats nav darījis, pēc tam ir ģimene un palikusi otrā pusīte šeit, ir pieprasījis no garantijas fonda un atbraucot atpakaļ, mēs ar vienu kungu rēķinājam, ka viņam tie maksājumi par vairākiem bērniem būs tik zolīti, ka viņam jāsaspringst un jādzīvo līdz 90 gadiem. Protams, katrs šis gadījums, protams, ka katrs ir gadījums, ir atsevišķs. Es vakar uzklausīju šādu gadījumu. Kundze man saka, es šobrīd esmu ciemiņš šeit Latvijā. Viņi ir visus 13 pirmspensijas gadus ir pavadījusi tiešām ļoti smagos darbos strādājot, nu varētu teikt, pat melnstrādnieka darbu īrijā. Un tagad viņi sevi par ciemiņu Latvijā sauc šī viena iemesla dēļ, un tā ir pensija. Pensija, ko viņi ir nopelnījusi Latvijā, ir nedaudz pāri 300 eiro, tā ir aplikta ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Savukārt tā īrijā nopelnītā pensija šobrīd viņai sasniedz 936 eiro, nu tur neiedziļinoties niansēs, un nesasniedz to robežu, kas tiek īrijā nolikta kā apliekamais minimums. Jā. Līdz ar to viņa sauc sev par ciemiņu šeit Latvijā. Fiziski, reāli, viņa dzīvo šeit Latvijā, bet oficiāli skaitās, ka viņa dzīvo īrijā, un tad viņa laiku pa laikam brauc ciemos tur pie īru draugiem, un radiem, un tas galvenais iemesls ir, lai saglabātu šo sūri grūti nopelnīto pensiju, un uzzinot, ka Saeimā šobrīd tiek lemts par to, ka iespējams šo viņas pensiju varētu neaplikt ar iedzīvotāju ienākumu nodokli, viņi ir principā sajūsmā par to viņi saka, un tad es varētu būt reāls latvietis, kurš dzīvo Latvijā, nevis es esmu spiests dzīvot ārpus Latvijas, tikai šī viena iemesla dēļ. Nu, redziet, gatavojoties šodienas sarunai, es iepazinos ar likuma projektu, kāds pašreiz ir parlamentā budžeta komisijā nodots, un tur skaidri un gaiši, manuprāt, ir viena ļoti laba lieta, kas tagad jā, līdz galam tā būs, iestrādāta, ka cilvēkiem, kuri jau saņem pensiju no kādas citas valsts, un viņiem ir tiesības kvalificēties pensijai arī šeit Latvijā, pēc mūsu likuma par valsts pensijām, viņiem to būs jādodas uz valsts ieņēmumu dienestu, un tur ir jāpastāsta un jāpierāda, vai tai valstī, no kurienes viņi saņem pensiju, vai viņi tur piemērot viņas pensijai iedzīvotāji neapliekamais minimums,
Un ja kundzei būtu vairāk nekā 900 pensiju, kur nopelnīt Īrijā, tātad, ja viņa būtu nodokļa maksātāja, tātad vai viņa to dara Īrijā, un droši vien, ka tā tas būtu arī par pensiju, kas ir nopelnīta Īrijā, bet Latvijā 300 eiro jau uz šodien dienu ir neapliekamais minimums, un likumā, kāds nav rakstīts, ja to neizmainīs, tad nākošajā gadā tie ir 330 eiro. Nu, un Latvijas pensionāru federācija tagad tā ir saspringusi, šodien mūs arī bija labklājības ministra Ramona Petrāviča un arī veselības ministre, jo redziet, viena lieta ir tāda, par ko var būt Latvijas seniors varētu būt nu, tā kā nedaudz satraucies un bēdīgs, jo iedzīvotāju ienākumu nodoklis, un to jau man te bijušais kolēģis arī varēs apstiprināt, kur aiziet 20% no iedzīvotāju ienākumu nodokļa Latvijā aiziet valsts pamatbudžetā un 80% pašvaldībām. Mhm. Nu, un tāds valsts budžeta daļa, kā tā tiek tērēta, tā ir veselības aprūpe, tās ir skolotāja augs un tā tālāk, nu tā kā tur tas sadalījums nav īsti tā kā noregulēts. Bet katrā gadījumā man ļoti uzrunāja tas, ka cilvēkiem atgriežoties šeit, būs tā sadarbība ar valsts ieņēmumu dienestu un tad jau noskaidro, viņi tur zina. Cilvēks zina, no kuras valsts viņš atbrauc, kāds tur ir neapliekamais minimums, vai viņš tur maksājas nodokļus, vai nav, tā kā šai konkrētajā gadījumā, tātad, ko jūs pieminējāt, Īrijā 900 pensija tā netiek aplikta ar nodokli, atbraucot šeit. Tā tiks. Tā. Un pagaidām. Nu jā. Šobrīd, ja viņi atbrauk šobrīd te un tagad, tad tas tiks ja to aplikt. Vienu protams. Abas pensijas. Adi, jūs varat pateikt, kāpēc šādi grozījumi? Grozījumi nepieciešam tūdaļ arī Elīnai to jautāšu un jā. Pie viena arī to jūsu personīgo pieredzi, jo jūs arī esat, nu tāds, nu es drīkst teikt, unikāls pensionārs. Es esmu unikāls, Saiņas plenā sēdē. Es esmu par divas ekonomikas ar savu pensiju, Zviedri un Latviju. Bet papriekš varbūt ar savu un tad jā, kāpēc tas bija vajadzīgs. Jā, un tad pēc tam kāpēc tas bija nu, redziet, te ir viena lieta, kas jāatcerās. Ne visi atgriežās jau pensiju vecumā. Es atgriezos jauns cilvēks. Man bija tikai 49 gadi, piedodiet. Jā. Un es pensiju sāku saņemt tikai stipri vēlāk. Es atgriezos 92. Gadā un saņem pensiju 2007. Viss bija kārtībā. Jo Zviedrijā uzlika nodokli uz pensiju no pirmās kronas. Un tas Latvijai patika? Patika, acīm redzot. Un man lika mierā. Man nebija nekas jādara. Bet tad pienāca tā drausmīgā diena, kad Zviedri sadomāja nākt pretīm saviem pensionāriem un iedot viņiem minimālo neapliekumu, lai viņi labāk varētu vecumdienas padzīvot. Tā, un tūlītās man bija jāiesniedz deklarācijas, un tā kā es nebiju divus gadus to darījis, man uzlika pa virs vēl visādas svodas, un es zaudīju 2 mēnešu pensiju Zviedrijā, jo man pensija no Zviedrijas no 17 gadiem strādājot, ja, ir īstenībā tikai apēram zem 600 eiro, kas ir ļoti slikta pensija Zviedrijā. Jābūt vismaz pār pa 1000, jo es par agri atgriezos Latvijā. Tā kā ņem ērā, cilvēks var atgriezties pirms pensijas, jā, viņš var atnākt, strādāt šeit, radīt darba vietas, kā es to faktiski darīju, ja? Un tad vēlāk saņemt to pensiju, ko viņš ir nopelnījis, un būt ļoti netaisni par to viņu sodīt. Ļoti netaisni. Kāpēc mums tas ir vajadzīgs? Tieši tāpēc, lūdzu, es gribu klausītājiem pateikt galveno. Mēs esam izmirstoši tautu. To mēs visi zinām, ja? Mēs visi zinām, kāda būs demogrāfija pēc 20-30 gadiem, ja? Mums tie cilvēki vajadzīgi, tie mūsu tautieši. Ja viņi nenāks mums apakaļ, kas tad nāks Latvijā iekšē, jo daba tukša vieta necietīs. Bet te ir jautājums, vai šis ir tas, kas glābs mūsu demogrāfisko situāciju? To es tad jautāšu šobrīd Elīnai Pinto, Eiropas Latviešu apvienības priekšsēdei. Droši vien tad jāsāk ar to, kāpēc jūs esat viens no tiem cilvēkiem, kurš droši vien ir ļoti priecīgs par šādu likuma grozījumu, nu tā ceļa uzsākšanu. Nu, visu pirms tas, par ko es būtu priecīgi, būtu tas, ja mūsu tauta varētu atbilstoši arī mūsu satversmēm, pilsonības un repatriācijas un emigrācijas likumiem tiešām atkal apvienoties, kas ir arī paredzēts šajos visos manis piesauktajos svarīgajos likumos, ka
Mūsu valsts mērķis ir sekmēt to, lai mūsu tauta būtu kopā, un daļa no tās ir arī atgriešanās. Un jāsaka, ka tieši pirmspensijas vecuma cilvēku vidū ir visaugstākais gatavība atgriezties Latvijā. Ja citā diasporā kopumā tas ir aptuveni katrs trešais to apsver, tad pirmspensijas vecuma cilvēki, vismaz Eiropā, ir 7 no 10, kas gribētu atgriezties. Un jāpiebilst arī tas, ka atgriežoties senioriem, ar Latviju saikni saglabā arī viņu pēcnācēji, arī bērni, un no viņu bērni, kas ir ārpus te, ir šis te vecmāmiņas vai vectētiņa efekts, ka gados jaunākajiem latviešiem Latvija ir ne tikai tad sapņu zeme, bet arī reāla valsts, kurā viņi var sevi iztēloties tad, ja viņiem ir personiskas saiknes. Tāpēc viens mērķis būtu sekmēt cilvēku atgriešanos, un mēs varam sākt ar tieši šo pensionāru vai pirmspensijas vecumu cilvēku grupu, kuri tam visvairāk gatavi. Un otrs, par ko es būtu priecīga, ja Latvija nebūtu pirmspēdējā vietā Eiropā pensionāru nabadzības ziņā. Mēs redzam, pat jaunākie Eurostat dati liecina par to, ka katrs otrais, atšķirībā no Eiropas, katra septītā pensionāra ir uz nabadzības riska sliekšņa. Un pirms iesniegt šo te priekšlikumu jau diasporas likuma tapšanas laikā par ārvalstu pensiju neapliekamā minima aizsardzību, mēs rūpīgi izvērtējām, kāda būtu tā ekonomiskā ietekme, tas pienesums Latvijai, un pat pie vispiesardzīgākajām prognozēm par to, kā tas sekmētu emigrāciju, tas bija ar pluszīmi, proti pieaugtu gan patēriņš, gan arī IKP apjoms. Tajā laikā, kad mēs rēķinājām, tie bija resursi, kas bija puse no tiem, kas vajadzīgi veselības aprūpes reformai. Līdz ar to, un šī summa tikai būtiski pieaugs pēc 5-10 gadiem, kad arvien lielāks skaits krīzes gados aizbraukušo sasniegs pensijas vecumu. Mēs arī tolaik toreizējai pensionāru savienības vadībai piedāvājam to, ka ne tikai papildus šim jau netiešajam efektam uz ekonomiku, mēs varētu apspriest arī solidārus paņēmienus, kā piemēram aicināt noteikti, ka šie no ārvalstu pensijām iekasētais nodoklis tiktu tieši novirzīts Latvijas mazo pensiju celšanai. Tā kā šie nolūki ir, manuprāt, pietiekami svarīgi, un arī tas, ko mēs ieguldīšu to darbu ar juristiem, ar ekonomistiem, un arī uzklausot cilvēku stāstus abās robežas pusēs, liecina par to, ka tas būtu ar pluszīmi Latvijai. Man ir tomēr jautājums, par cik lielu cilvēku skaitu tad vispār tiek domāts un runāts, jo idejas virzītājs un arī diasporas politikas veidotāji šo uzskatu to iedzīvotu ienākumu nodokļa pielāgošanu pensijai par vienu no iemesliem, kāpēc daudz tūkstoši senioru neatgriežas, vai arī, ja atgriežas, tad atgriežas neoficiāli. Par cik lielu skaitu var cilvēku runāt un domāt, un vai tie tad būtu, nu, ja es tā drīkstu teikt, veci, trimdinieki, vai tomēr lielāko daļu varētu sastādīt tie, kurus mēs, nu, ja drīkst saukt par ekonomiskajiem bēgļiem, kuri savulaik aizbrauc tieši ar šo domu nopelnīt savu lielāku pensiju? Pirmkārt, nodoms ir to attiecināt uz visiem, kuri būtu gatavi atgriezties Latvijā. Jāpiebilst, ka jau 90. gados kad Latvijai bija svarīgi, lai atgrieztos Latvijā arī mūsu trims cilvēki no Amerikas un Kanādas, jau Latvijas valdība noslēdza līgumu ar šīm abām valstīm un arī ar Krieviju un Ukrainu par to, ka tie cilvēki, kur pārcelsies uz dzīvi Latvijā no šīm valstīm, ka viņu pensijas arī tiks aizsargātas šādā veidā. Amerikas un Kanādas gadījumā aizsargāts tik šis te neapliekamais minimums, par ko arī šobrīd mēs runājam attiecībā uz Eiropu, bet no iebraucēja no Krievijas un Ukrainas Latvijā ienākuma nodokli nemaksā vispār. Tāpat arī ir šis starpvaldību līgums arī ar Eiropas Savienību par to, ka Eiropas Savienības institūcijās strādājošie nemaksā Latvijā pēc pārcelšanās un dzīvi šeit no savas pensijas nodokli. Tātad tas attiecināts tikt uz visiem un patiecībā tikt izlīdzināt šī situācija, kur jo, pat, nu, Latvijā jau tāds precedents ir. Par skaitļiem runājot, tad migrācijas pētniekiem nav tādu ļoti precīzu aprēķinu par to, cik cilvēki ir pirmspensijas un pensijas vecumā, bet skaidrs ir tas, ka šis skaits pieaug, jo, ja mēs redzam, ka
aizbraucēja lielais vilnis, ir, aizbraukšanas lielais vilnis ir beidzies, un aizbrauca nu, tiksim, 2008., 9., 10. gadā cilvēki nu, dažādās vecumos. Tad nu, tās aplēses ir, ka aptuveni šobrīd varētu būt 10%, kas ir pirmspensijas un pensijas vecumā, bet ar katru gadu šī proporcija pieaugs. Jā, Elīna, pēc mirkļa mēs vēlreiz saslēgsimies tajā mirklī, kad Elīna teica, ka varētu šo ārzemēs nopelnītās pensijas iedzīvotāja ienākumu nodokli maksāt šeit Latvijā, ar ko varētu aizpildīt mazās pensijas. Jūs savukārt bijāt tāds... Tas man drosiņi par sarežģīti ir, jā. Bet es gribētu pateikt vienu lietu, jā. Ka es gribu ļoti pateikties Pinto kundzē, ja, jo viņa mums deputātiem ir ļoti daudz palīdzējis. Viņa tiešām ieguldījuši darbu, un tas vispār ir grūts jautājums. Ja. Un es arī personīgi esmu pateicis, jo es tagad arī to lietu labāk saprotu. Ja. Ko viņa pieminēja? Mēs pieņemam dievsporas likumu, lai veicinātu reemigrāciju. Ja. Un tas nebija paredzējis, ka mēs uzliekam viņiem nodokļus, kas atgriežas. Jā, bet, piemēram, finanšu ministrija šo lēmumu ļaut reemigrantu pensionāriem maksāt ienākumu nodokli no tādas neapliekamā minimuma summas, kādas tas ir bijis mītnes zemē, tomēr sauc par, nu, par morāli neētisku pret vietējiem senioriem. Mēs strīdamies ar finanšu ministriju. Bet ņemot vērā, ka mums ir Latvijas Republikas tiesības sarg šeit studijā, jūsu viedoklis. Jā, nu, sāksim ar Latvijas pensionāriem proti. Tātad, ja... Latvijas pensija, kas ir zem nabadzības riska sliekšņa, tiek aplikta ar iedzīvotāju ienākumu nodokļi, tad es teiktu tā, ka mēs esam stipri tālu no sociāli atbildīgas un tiesiskas valsts, jā, jo tad aplikt ar nodokli to, kas ir zem nabadzības riska sliekšņa. Tas ir pilnīgi nepareizi. Jūs arī piekrītat? Es piekrītu, jā. Nu, jā. Tad, šajā jautājumā mēs esam visi vienoti. Tas ir pilnīgi vienoti, ko tu runā finanšu ministrs, tas ir konkrēti parlamenta politiskā izšķiršanās, tas ir viens, un otrs tiešām ievēro to, kas ir iekstīts satversmē. Proti, tātad vai situācija ir nelikumīga? Nē, bet viņi ir pretiesiski. Jā, tātad likumīgi viņi ir, tāpēc, ka tas ir noteikts ar likumu. Savukārt, ja mēs runājam arī par iedzīvotā ienākumu nodokļu šo te sistēmu, arī ar to ir diezgan slikti, kā mēs pagājušā gadā pierādījām, proti tātad neviens no iedzīvotā ienākumu nodokļu maksātājiem, ja, tātad nemaksā nevienu eiro centu iedzīvotā ienākumu nodoklī, ja viņa alga, ja, tātad bruto ir 430 eiro minimāla alga. Kāpēc? Tāpēc, ka tātad nav ko aplikt ar iedzīvotā ienākumu nodokli. Tur ir šis te un ne valsts, ne pašvaldība neko nesaņem. Jūs esat pagājušajā gadā saņēmuši arī tos materiālus, mēs esam sūtījuši, mēs pierādījām. Un jo vairāk bērnu, jo mazāk iespējas, jā, tātad arī uz šiem te atvieglojumiem, kas ir paredzēts ienākumu nodokļu. Tāpēc, ka nav nodokļu, nav no kā ieņemt. Jā, tātad papriekš, kā mēs labi zinām, tad tas algoritms ir tāds. Ir bruto alga, tad ir sociālās iemaksas, tad ir šis te diferencētais neapliekamais minimums, un gal rezultātā ne valsts, ne pašvaldība neko nesaņem. Turklāt, ja mēs raugāmies arī par sociālām iemaksām no minimālās algas, un ja tur ir, pieņemsim, 3 bērnu un ienākums ir apmēram 1000, tad faktiski arī ja tās ir tās situācijas, kur budžetā nonāk precīzi nule. Ja? Un faktiski visi šie te cilvēki ir arī sociāli neaizsargāti. Kāpēc? Tāpēc, ka tās sociālās iemaksas ir tādas, ka nākotnē viņiem pat būs sarežģījumi, faktiski pat, nu, ja tas būs nepieciešams, ja tad apmesties arī kaut kādās nakts patversmēs. Proti, un ja mēs runājam par konsekvencēm, tātad, kā jau, nu, tas tika arī šeit atskaņots, tad konsekvences nav. Un tiesiski, runājot par tiesisko vienlīdzību, ja, tātad Eiropas Savienības ierēģiem nav jāmaksā nekādi šie te nodokļi, kas, manuprāt, ir nepareizi. Ukrainas grēdīs arī nav un tad, kā tad sanāk? Tad, no... Nu, bet pagaidi, bet tūdaļ jau sanāks, ka arī tie vēl virkne būs nekonsekvenču. Jā, nu tāpēc arī parlamentam ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam un ļoti atbildīgam, jo tiešām nevis tā griezt kaut ko pa gabaliņam un domājot par remigrācijas šiem te pasākumiem un teikt, ka ziniet, labi, labi, mēs te tagad tomēr piemērosim kaut kādu īpašāku kārtību un tad piemērosim to iedzīvotā ienākumu jau pēc, nu, šī te minimālā sliekšņa, tātad, lai būtu kaut kāda šī te konsekvence. Bet,
jebkurā gadījumā, es domāju, izejas pozīcijai būtu jābūt tādai. Tad, kas ir tas minimālais ienākums, ar ko cilvēks varētu dzīvot? Te es runāju par pensijām. Ja? Pensijām ir jābūt tādām, lai cilvēks, pensionārs varētu dzīvot cilvēku cienīgi. Turklāt, no valsts puses, ja, tai politikai jābūt konsekventai, neaplikt šos te, šīs te pensijas, kas ir zem nabadzības riska sliekšņa. Tad jautājums būtu, kas būtu tas pensiju līmenis, jā, no kura varētu sākt aplikt. Un es piedāvāju jau raudzīties varbūt kaut kā mūsdienīgāk vai varbūt jau tālākā nākotnē, ka piemēram pensijām vajadzētu piemērot pilnīgi citu nodokļu likmi. Jo tas nav tas pats, kas darba alga. Jā, tā tad, kā jau tas tika jūs pieminēts? Jūs redzat, ka tas varētu tā notikt, ja tam būtu pilnīgi kaut kāds cits skatījums? Nu, es nezinu par to. Bet tas ir... Piemēram, Zviedrijā ir tā. Tev pensija bija tik liela, cik tu strādāji, cik tu nopelnīji. Bija tā nabadzības pensija, starp citu. Tā valsts pamatpiedzīja. Jā. Un par to neviens nevar izdzīvot, jā. Tad jāprasa sociālo palīdzību. Un tad Zviedri dod sociālo palīdzību. Bet ir tā otrā pensija, ja, nu, atkarībā no tā, cik tu labākajos gados esi nopelnījis. Nu, bet risinājums pacelt arī šeit pie mums Latvijā, nu tagad mēs zinām, šogad ir 300 eiro, tas nākamgad 330. Tas ir ļoti labi starp citu, jo Zviedrija bija zemāk. Cik ir Zviedrija? Nu, es aprēķināju savu, un es skatos, ka tik, cik es saņemu un cik man novelk nodokļi Zviedrija, tad Zviedrija būtu ar 285, ja, un Latvijā ir 300. Tā kā bet, beigās... nu, varat tagad izstāstīt, nu tā jūsu kārtība un arī turpmāk, nu ja šis likums iziet cauri un saime to pieņem, tad par to summu, nu, jo pieļauj domu, ka kāda daļa cilvēku būs gan šeit strādājis, gan ārzemēs, tad viņš šeit Latvijā turpinās saņemt pensiju pēc tiem noteikumiem, kas ir Latvijā, proti tātad 300 šogad ir tas mirklis, no kura sāk maksāt nodokli un 330 nākamgad, un tad tā savukārt ārzemēs nopelnītā pensija, tādu, kādu viņš saņemtu, ja dzīvo tur, tad tādu viņš saņem arī šeit. Jā, un es ziniet, ko, es pēc tās plenāras sēdes, kad mēs pieņemam to liku, es juktu, nu, kad es tur arī gāju runāt un arī citi, jā. Ko jūs jutāt? Kā lūdzu? Ko jūs jutāt? Atbalstu. Ka politiķi, jā, ir to, ko mēs te tagad runājam, jā, par visām tam nesakoncentriem un netaisnībām, jā, ka ir tāda politiska griba, vismaz tāda noskaņa sakārtot šito. Nu, lai nebūtu tā, ka tevi jālas 100 reizes vai ne to, lai saprastu, kā to likumu vai ne, ka es pats nesaprātu sākumā, tiešām bija jālas 3 reizes. Un otrais ir tas, ka tev nu, nevar būt šitās nekonsekvences. Nu, vienkārši nevar būt. Cilvēks ir strādājis, kā tā īriet, Latvijā īrijā, tik smagu darbu, atgriežas Latvijā un uzliks vēl. Tu kas sots par to, ka sots par to, ka tu atgriezies. Jūs starp citu minējāt to vārdu, ka tas ir sots, bet man no otras puses visu laiku neliek mieru, nu nezinu, piemēram, mana vīramāte, kur ir visu mūžu nostrādājusi par skolotāju, un tā viņas pensija, kas ir cik tas savukārt, un arī viņa droši vien ir savu veselību sabeigusi, un ja tas ir tas, ko mēs noliekam, bet es zinu, ka Elīna ir ko teikt. Jā, paldies. Es tikai gribēju arī aicināt, ka nesabiezināt krāsas, jo ir risks ieslīgt tādā nu, karķēšanā par to bagāto ārzemju latvieti, kurš tagad dzīvos cepuri kuldams kaut kādā neaizskaramības burbulī un nemaksās nodokļus kā kāds oligars. Un no otras puses šo Latvijas pensionāru, mēs, kas esam Latviju atstājuši, mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē Latvijā būt pensionārs. Mums visiem ir mammas, tēti, vecmāmiņas, kuriem mēs ikdienā arī skaitām naudu, tāpēc, lai viņi nebūtu zem šī nabadzības sliekšņa. Un mūsu kopīgajās interesēs ir tas, lai cilvēki nu, jau pensijas gados vecumdienās varētu dzīvot cilvēku cienīgu dzīvi, tāpēc, man liekas, ļoti svarīgi tas, ko arī piebilda tiesībsargs par to, ka nepieciešams, skaidri nepieciešams uzlabot pensionāru dzīves apstākļus Latvijā. Un šo mēs saskatām kā vienu no tiem veidiem, kā var pienest papildus līdzekļus Latvijai. Proti šobrīd jau tie pensionāri ceši, kas ir nu, lielākais skaits pirmspensijas un pensijas gados Eiropā, viņi ir nopelnījuši arī Latvijas pensiju. Ja viņi nolēma neatgriezties Latvijā, tad viņi principā šo Latvijas pensiju izved no Latvijas un tērē ārvalstīs. Un par to arī tur nemaksā
nodokli, bet principā nu, šo naudu paņem no Latvijas un aizved projām. Un otrām kārtām, atgriežoties Latvijā, viņiem principā šobrīd sanāk tā, ka viņiem tā Latvijas pensija ir jāatdod nodokļos. Viņš, nu tā saskaitot kopā to ārvalsts pensijas daļu un Latvijas pensijas daļu, ja viņam uzliek to Latvijas neapliekamo minimumu, viņš visu Latvijas pensiju atmaksā atpakaļ. Plus viņš zaudē arī tos sociālā atbalsta pasākums, kas viņam būtu tajā mītnes zemē. Un tas cilvēks nostāda ļoti sarežģītā situācijā, kad sirds ārkārtīgi velta atpakaļ, un viņi vēlētos varbūt ieguldīt un sakopt savas dzimtās mājas novados, atgriežoties un pie sevis aicināt atkal tos bērnus un mazbērnus, kas šobrīd dzīvo ārzemēs, bet gluži racionāli. Tas ir, nu, tas ir neprāts. Vai arī vēl nelielu piebildīt to daļu jums, jo vēl ir viens variants kļūt nu, nosacīti par likumu pārkāpēju šeit Latvijā, nu tā kā praktiski dzīvot šeit Latvijā, bet skaitīties, ka dzīvo kādā tajā savā mītnes zemē. Nu, es esmu droši, ka cilvēks slēp. Šito zinot, kas Latvijā notiek, vai ne, ir daudz, kas vienkārši slēp, jā, bet es gribētu paskatīsimies, kas notiek Lietuvā. Jā, kas notiek kaimiņu zemēs? Es zinu. Nu, es runāju Lietuvas labklājības ministru. Viņi, tiem, kas atgriežās, viņi aplaudē un neapliek neko. Vienkārši nekas. Lai dzīvo, galvenais, ka viņi atgriežies un naudu atvada apakaļ. Igaunijā? Igaunijā viņi diskutē šito, neviens bet nebrauc. Tagad Igaunijā, Igaunijā viņi mēģina pacelt savus minimolo neapliekamu līdz tai zemei, kas ir Īrijā vai Anglijā, lai nebūtu jāplieka nodokli, vienkārši pacelt to minimālo, lai izlīdzinātu. Nu re, Latvijā jau arī mums bija tāda saima, mēs kopā tas saņēmām savu laiku tādu vēstījumu pensijas bez nodokļiem. Un tad, kad tas jautājums tika skatīts, tā ir laikā sociālo un darblietu komisijā, tad mums izdevās panākt vienošanos gan ar labklājības, gan ar finanšu ministri, jo tā ir laikā neapliekamais minimums bija 235. Nu, un tad mēs tikām pagājušajā gadā līdz 270, tad līdz 3, tad 300. Nu, un tagad vismaz pensionāru federācija, gatavojoties nākošo gadu budžetam, mūsu prasība būs ļoti konkrēti minimālās algas apmēram. Nu, es esmu dzirdējusi 430, bet tā ir izskanējis viedoklis, bet kāpēc, nu labi, piedodiet, es neko nesaprotu, bet kāpēc nevarētu būt visiem, piemēram, 1000? Pensijā. Jā, pensijām. Neapliekamās minimums. Pagaidiet, bet ir vēl viena. To nevar atloties. Bet ir vēl viena tāda lieta, varbūt arī tas šodien ir svētīgi to pieminēt, jo likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli skaidri un gaiši ir rakstīts, ka tiem senioriem, pensionāriem, kur pensionējās līdz 1995. gada 31. decembrim, viņu pensija ir neapliekamais minimums. Nu jā, tas tikai ir arī. Tad, ja 97. 98. Jā. Gadā nepieprasīja pensiju piešķirt no jauna, bet reizēm viņi tā kvalificē un saka pārēķinā. Tā nav pārēķina, tā ir pensijas piešķiršana no jauna. Tādas iespējas arī bija. Bet tiem, kuri tiešām mums ir sirmā vecumā un vienalga neatkarīgi no pensijas apmēra, un mums ir cilvēki, kuri strādājuši ir 50, 55, 60 un vēl vairāk gadus, un viņu bet pensijas tas ir vecās sistēmas, ir, vecās sistēmas. Tieši tā, un viņi arī ir tiesīgi katru gadu pensiju pārēķināt, un vienalga, kāds ir pensijas apmērs, viņiem neapliekamais minimums ir tieši šis pensijas apmērs. Jo te droši, ka vajadzētu mums tā kopīgiem spēkiem ar tiesības sargu biroju padomāt, kā un mums glābt. Un prezidenta kanceliju. Un prezidenta kanceliju, jā, tieši tā. Kā mums palīdzēt cilvēkiem, kuriem ir lielas darba stāšu un maza pensija. Jāmaina ir 96. Gada pensijas reforma, bet viena būtiska lieta, ko es gribu pieminēt. Mēs runājam par naudu un lielu, maza, daudz un nodokļu un tā tālāk, bet ārkārtīgi svarīgi tiesiskā un sociāli atbildīgā valstī realizēt nodrošināt cilvēka cieņu. Un te ir tas stāsts, lai cilvēka cieņu, lai pensionārs varētu arī
ne tikai izdzīvot, bet dzīvot cilvēka cienīgi. Tas ir ierakstīts arī Latvijas Republikas satversmē par cieņu, un tas arī ir Eiropas cilvēku tiesību hartas pirmajā pantā ierakstīts. Jā. Tātad cieņa, un tas nozīmē to, ka valstī, parlamentam, valdībai ir jāizdara viss iespējamais, varbūt pat neiespējamais, lai tiešām pietuvotos, ja? Jo es gribētu teikt tā, pietuvoties un nodrošināt to pakāpenisko, šo te sociāli atbildīgas valsts principa ieviešanu. Faktiski vēlamies atgriezties pie tās pensionāra bioloģiskās daudzveidības latviešos. Un, piemēram, mūsu gadījumā, tāda mans kundas un manas gadījumā, mēs nekad šeit Latvijā neesam uzauguši. Mēs esam tiešām ārzemēs dzimuši, uzauguši un tikai pensijas vecumā nonākuši šeit atpakaļ Latvijā savu vecāku dzimtenē. Tātad šitā, un tas ir viens punkts, ko arī Andrejs Judins tajā Saeimas plenārsēdē pieminē. Tur ir neprecizitātes tajā likuma projektā. Tur ir tiešām vēl... Ir ko strādāt. Pie tam, ja es pareizi saprotu likuma projektu, viņš attiecās tikai uz vecumpensijām. Manai kundzei ir arī darba vietas pensija. Tieši tā, man arī es dabūju 9 eiro mēnesī par darba pensiju. Jā, bet vienalga, tieksim, laicīgās pensijas. Un laicīgi žēl tas tā būt, tas jautājums būs ļoti sarežģīts, bet es domāju, teiksim, ja es runāju, ka tomēr diezgan labi situēts pensionārs, es teiktu, mums, teiksim, nav tā, ka es gribētu izvairīties tagad no nodokļa, nekādā gadījumā nē, tikai es nesaprotu, kāpēc... teiksim, mūsu izšķiršanos vecumdienas pavadīt Latvijā, savu vecāku dzimtenē, kā teikt, apliek ar vienu piekdaļu atvilkumu. Bet sakiet, jūsu kundze to uztver kā sodu, mēs te pieminējām, mani soda par to, ka es... Par netaisnību, jo viņa ir iemaksājis sociālās apdrošināšanas sistēmā, ne Latvijas, bet Vācijas šī gadījumā konkrēti, un viņa var sagaidīt viņai tiesības, ja Vācijā viņu uzturētos Vācijā, viņa dabūt visu to naudu, kas viņai pienākās, to viņa dabūt neto uz rokas. Punkts. Un nekāda atvilkuma nebūtu. Elīnu iesaistām sarunā. Jā, es gribēju papildināt arī to, ko Ojārs saka, jo vēl ir aizmirsts tas, ka Eiropā, piemēram, ir 18 valstis, kurās arī turpina saviem tā saucamajiem pensionāriem sekt veselības aprūpas izdevumus, pat tad, ja šie pensionāri vairs nedzīvo šajā valstī. Jo nereti tiek teikts, nu, ka šie tie nodoklis Latvijā tiek uzlikts tāpēc, lai varētu tad aprūpēt šos cilvēkus, nodrošināt viņiem veselību, arī veselības aprūpu, kā Bārķis kundze pieminē infrastruktūru, bet patiesībā jau cilvēki no šīm, vismaz no šīm 18 valstīm, viņi ienes Latvijas veselības aprūpas sistēmē papildus naudas, viņi subsidē Latvijas ārsta pakalpojums no šīs ārvalsts budžeta, tā kā tas arī būtu jāņem vērā kā iegūmas Latvijai. Bet vispār, ja mēs skatāmies uz pasaules pieredzi, skatoties, Elīna, kā, nu, mēs dzirdējām Lietuvas, Igaunijas piemēru, kā ir ar citām Eiropas valstīm ar to savu remigrantu pensijas vecumā atgūšanu? Jā, nu, Eiropā arī ir diasporiskas valstis, kā piemēram Portugāla, kas ļoti aktīvi šobrīd kā viens no valdības virsuzdevumiem ir izvirzīts tiešām šo cilvēku saukšanu atpakaļ gan jaunu darbspēku vecumu cilvēku, gan arī pensijas vecumu cilvēku, jo tas tā tiek uztverta kā investīcija. Nu, kā viņi tos pensionārus mēģina atvilināt atpakaļ uz Portugāli? Šobrīd valdība ir paredzējusi, ka remigrantiem, gan jauniem, gan veciem, pirmos trīs gadus pēc atgriešanās ienākuma nodokļu jebkādiem ienākumiem neuzliek vispār, un pensijas ienākumiem tas ir 10 gadu garumā vispār netiek uzlikts nodoklis. Un man Portugālē ir arī radio un pazīstami arī žurnālisti, ar kuriem esmu runājis par to, nu, vai sabiedrībā uz vietas nav kāda pretestība pret šādiem ļoti devīgiem nosacījumiem.
Bet viņi kā tauta ar senām emigrācijas tradīcijām un apzinoties to, cik daudz arī šo atpakaļ pārskaitījumu veidā cilvēki arī ir skaitījuši atpakaļ tajos laikos, kad Portugālē gāja grūti, viņi to ļoti dabiskus, tur viņi saka lieliski, mums ir jābūt kopā. Un ja tas palīdz cilvēkiem atgriezties, tad mums tas neko nevienam nenoņem, tas pienes valsts kopējai kasei. Un šī te, nu, sociāldemokrātiskā valdība, kas tur ir ļoti nu, atbildīgi izvērtējusi kopējo nodokļu un sociālo atbalstu sistēmu, ar kuru arī vietējais cilvēks jūt, ka tas viņam atgriežas arī viņa kabatā, jo mēs esam vairāk un stiprāki kopā, jo tas nāk par labu katram vienam no mums. Nu, un tagad sarunāju pamazām, tuvojoties uz noslēdzošo fāzi, katram es ļaušu izteikties, jā, un savukārt beigās tad uz to kopējo sajūtu vai pieņemot šos likuma grozījumus nebūs tomēr tādas pretestības. Ja ļoti īsi, tad man gribētu aicināt parlamentāriešu skatoties uz šo likuma projektu, kad es arī lasīju viņu, tur ir daudz vēl ko darīt, un vēl ir otra lieta, mēs tagad esam iecentrējuši tikai uz vecumu pensionāriem, bet mīļie mums ir cilvēki, kuri atgriežas arī, kuri saņem invaliditātes pensiju, apgādnieku zaudējumu pensiju. Es domāju, ka mans aicinājums tagad no pensionāru federācijas puses būtu tāds, ka mēs arī izteiksim savu viedokli un to mēs palūkosimies nākošā mēneša sākumā. Tīri rakstiski un budžeta komisijā, acīm redzot, arī uzrakstīsim, bet neaizmirsīsim arī pārējās pensijas, jo mūsējie no citām valstīm atgriežas, ir bijušas gan darba traumas, tur ir invaliditāte, ir daudz citas lietas, apgādnieku zaudējumu pensijas. Nu, tieši tā, viss jau, kurus mēs te iepriekš uzskaitījām. Viss kopumā, bet likuma projekts runā par vecumu pensijām, tā kā okay, tur vajadzētu no, vēl... Saklausīt, deputāti. Bet, ziniet, ko mēs runājam par cieņu, ja? Bet ir jābūt arī cilvēkiem cieņu pret valstu, proti jāmaksā nodokļus. Kur mēs to nav dabūsim? Mēs zinām, ka Latvijā 25% nemaksā vispār nodokļus, ja? Un tagad mēs gribam uzreiz visu, ja? Piedodiet, nu, tā ir mums viela visiem. Tā ir valsts dienas ar savām administratīvu represīvām tā teikt, nē, darbībām. Nu, tas nav tik vienkārši. Nu, kā nav vienkārši? Bet tas nav šīs reizes temats. Mēs to ieskicējām un dzirdīgām ausīm. Es zinu, kā budžets nāk šogad izskatīsies. Mums ir 10 miljardi, jā, un būs drusku vairāk. Bet zinu, kādas prasības no ministrijām. Viņi prasa 45 miljardus. Nu, tad jums ir jāatrod 45 miljardi. Noslēguma vārdi. Jā, es aicinātu parlamentu daudz atbildīgāk ievērot labas likumdošanas prakses principu un nepieņemt pirmajā lasījumā brāķus, jā, to ir norādījusi arī Satversmes tiesa, to ir uzsvērs arī valsts prezidents, un tad nebūs tā, kad ir brīnums, ja ziniet, mēs pieņemam konceptuāli pirmā lasījumā, un tad parlaments melā mutēm atlocītām piedurtnēm labo brāķi, tas nav pieļaujams. Bet jūs pieļaujat, ka var šo likumu kā diskriminējošu apstrīdēt vai kā morāli mērķi? Šobrīd vēl šajā fāzē neizteikšos, jā, es šobrīd vēl par to neizteikšos, bet no, ja ir pārkārts labas likumdošanas prakses princips, tas jau ir pamats, lai šo te likumu jau varētu vērtēt jau no satversmības riskiem. Tas ir viens, un otrs, nu, jūs pieminējāt to cieņu, un kad, nu, tā tad jāciena valsts, un, protams, tas ir nešaubīgi, un ikviena tiesība ir realizējama labā ticībā, un tad ja kāds rīkojās pretēji mūsu satversmē noteiktiem principiem, tad valstī ir jābūt nu, tik spējīgai, ka viņi nodrošina likuma varu, un tie, kas neievēro likuma, ja, likumā noteikto un mūsu kopīgās vērtības, viņi ir attiecīgi jāsauc pie atbildības, vai jāvirza uz pareizā ceļa. O, Jāri, noslēgumu vēlēšanas. Es novēlētu tikai likumdevējiem gaišu prātu, jo tas jautājums ir tiešām diezgan sarežģīts, un tā bioloģija kā daudzveidība pensionāros ir bezgalīga. Un, tāpēc es domāju, teiksim, mums jāatcerās viena lieta pašās beigās, ka mēs visi esam Latvijas pilsoņi, ka tā ir mūsu valsts, un ka mums jānodrošina visiem pilsoņiem
jēdzīgi, cieņpilni dzīves apstākļi, es domāju. Un ja visi deputāti gaišie prāti darbosies šinī virzienā, es domāju, tad tas rezultāts varētu būt diezgan labs. Saku paldies viesiem studijā, Aija Barča, Latvijas pensionāra federācijas vadītāja, Atis Leņš, Saimas deputāts, Juris Jansons, Latvijas Republikas tiesības sargs un Ojārs Jānis Rozīts, žurnālists un dzēnieks. Attālināti mums redzījuma laikā ar mums kopā bija Eiropas Latviešu apvienības priekšsēde Elīna Pinto. Noslēguma vārdi. Vēlējos pateikties visiem par šo sarunu, jo tas tev ceļus kā pilnveidot šo regulējumu. Es atgādināšu to, ka diasporas likums ir pieņems un šī norma jau tika diskutēta 3 gadu garumā. Un tā ir viena no retajām, kas diasporas likumu atšķir no čaulas likuma, kurš tikai darbojas ministri interesē. Šī ir viena praktiska lieta, kura ļauj mums piesaistīt Latvijai tos cilvēkus, kuri tiešām ir gatavi un vēlas to darīt. Tāpēc sāksim ar to, ko mēs varam padarīt un ieviesīsim mūsu pieņemtos likumus dzīvē, tā lai nestu ieguvumu arī visai Latvijai kopumā. Paldies liels Elīnai Pinto, un jums klausītājs, skatītājs atgādinu, ka visus tos notikumus, kas notiek ārpus Latvijas, jūs varat meklēt notikumu kalendārā portālā latviešu.com, tur arī ir skatāms mūsu raidījums globālais latvietis 21. Gadsimts. Raidījumu atkārtojumu varat klausīties svētdienā 5:00, bet mēs ar jums tiekamies jau pēc nedēļas pirmdienā 3:05. Paldies viesiem, paldies, ka klausījāties un skatījāties. Atā.